Filma, kas režisoram Matīsam Kažam ir atnesusi pirmās starptautiskās godalgas, sākumā bija domāta kā vienkārši studiju darbs Tiša skolā, kur viņš apgūst kinorežiju. Visa pamatā nejauša iepazīšanās ar stāsta galveno varoni, Ņujorkas aizrautīgāko teātra apmeklētāju Nikiju Kokrenu, kurai gadu noskatās 500 izrādes. Protams, iepazīšanās notikusi teātrī. Aizgāju stāvot Vaņu Pērles teātrī un tur man nāk iekšā un blakus apsēžu vien kundzīti ar diviem maisiem. Un tad viņi man piedāvā starp brīdi iet uz vēl vienu izrādi. Un tā mēs tajā sezonā noskatāmies kopā kādas 50 izrādes, un es pakāpeniski iepazīstu visus tos viņas manevrus, ar kur palīdzību viņi iegūst šis te brīvbiļets. Režisoram gan nācies pamatīgi nopūlēties, lai pierunātu Nikiju filmēties, jo 78 gadus vecā indiešu izcelsmes kundze uzskatījusi, ka nav kinostāsta vērta, tomēr rezultātā jau ar visu komandu nosvinēta filmas Latvijas pirmizrāde. Es domāju, ka Matīss ir ļoti labs režisors un viņš varētu gūt panākumus. Ļoti apdāvināts. Mums bija atšķirīgas idejas par to visu, bet manuprāt, viņš ir radījis mākslas darbu. Ņujorkā tapusi filmas dokumentālā daļa, bet Latvijā izrāža inscenējumu, jo otrpus okeānam tas nebija atļauts vai būtu pārāk dārgi. Man ļoti patīk un man ir ļoti liels prieks par Matīsu. Ietesmojošs un pārdomums daudz rosinošs filma. Tad ļoti patiesi cilvēks, es nezinu, es labprāt ar viņu pasēdēt Čomski un parunāt. Man tāda sajūta, ka es tā gribētu arī izdarīt un parunāties. Man visu laiku arī nāk prātā Ivara Zviedra stāsts ar dokumentālists par trako purva indu, kas tādā virspusējā skatījumā varbūt ir. Nu, līdzīgi tāda kolorīta persona, kuru liela daļa līdz cilvēku neuzskata par īpaši normālu, bet patiesībā iedziļinoties un no dažādās situācijās, klausoties Nikijā, skatoties uz Nikiju un uzzinot pamazām to viņas dzīves stāstu, it kā lobās nost miza pēc mizas un apakšā ir Tirkijas zils peldkostīms. Lai arī Nikija savā dzīvē noskatījusies vairāk nekā 10 000 izrāžu, par neaizmirstamāko viņa sauc lugu, ko redzējusi 10 gadu vecumā par rasismu ASV. Bet Latvijā viņa jau pagūs novērtēt Vladislava Nastavševa izrādi Asinskāzes. Tikšanās ar filmas vienu biļeti lūdzu galveno varonu īpašā kino seansā plānot arī vēl rīt 15. martā kino Bizē. Zana Brikmane, Dzinters Spriņģis, Latvijas televīzija.